atpakaļ ceļā būs jānofilmē, nu pat mēs braucam uz storidžu pēc veļas mašīnas. Atpakaļ tur, kur Rīga, tas lielais uzraksts, iebraucot iekšā no Salaspils, ir milzīgiem burtiem uzrakstīts Putins huilo. Interesanti tāds arī izgājiens. Kāpēc uz Rīgas tā uzraksta? Kāpēc Rīga vainīga? Bet, nu jā, mums arī mašīnā sarunas par karu nebeidzās. Tas jau ir tur trešā diena tagad iet. Es gribēju vispār kaut kādu normālu kaut ko uzfilmēt, pateikt, bet laikam tur nav ko vispār runāt un pateikt. Es jau, man jau tik daudz emociju ir, ka vienkārši nav, nezinu, nav pat ko pateikt. Noziedojām naudu, meitenes šodien aizgāja, sapirka pirmās palīdzības preces aptiekā un mūsu. Pašvaldība organizēja sūtīšanu uz Ukrainu. Nu, sūdi šausmīgākie. Vai es rakstu? Es rakstu, mums nav daudz laika. Tāpēc, ka tomēr ir vējuši nepatīkami. Šodien dodamies sapirkt pirmās palīdzības lietiņas, kas tiks nosūtītas no mūsu pašvaldības uz Ukrainu, ko meitenes. Mēs tikko bijām aptiekā, gribējām nopirkt pirmās palīdzības aptieciņas vairākas, bet vienkārši nebija nevienas. Tad mums mēnesis aptiekā bija ļoti atsaucīgs personāls un salikāmies vēstelu kasti. Tur te ir viss kaut kas. Maskas mēs pašās beigās vienkārši iepirkām klāt. Bet mums te ir mārles un lielie tie medicīniskie plāksteri un apsēji un elastīgās saites un viss kaut kas daudz un ūdeņrašu pārskābes. Nu, mēs te vēstelu kaudu sapirkām, tur nevar baigi redzēt. Sākot ar maziņām un beidzot ar lielām. Nesīsim tagad uz pašvaldību. Viens labs darbiņš šodien būs izdarīts. Tā, ziedojums ir nodots. Uz durvīm bija lapiņa, kur bija jāzina pa numuru, un tad tur atver durvis, un tad augšā dežūrēja viens cilvēks no pašvaldības, kurš ir viens no retajiem vesels, kā viņš teica, ka viss pārējie ir aptuveni slimi ar Covidu, kas arī ir vēl otra šī brīža nelaime. Labs darbiņš, kas izdarīts. Ļoti žēl, ka nebija aptieciņas aptiekā nopērkams jau gatavs paciņas. Žēl, ka nebija daudzas lietas, kas no sarakstu mums iztrūk un aptiekā vienkārši nebija. Nopirkām, ko varējām. Vēl viens sievieti nes ar tādu mazu paciņu. Un tur stāvēja vēl trīs mazi maisiņi. Kā varbūt šodien vēl savāksies kaut kas. Mēs atnesām, un tad tas onkuls teica, jūs anonīmi, nevajag kādu vārdu pierakstīt. Kāda jēga no tā. Bet, labi. Domāsim, kā vēl mēs varam palīdzēt. Turpinās rubrika Pamani savu darbu ielās. Reka, tas tur mašīna priekšā ar latmas. To es ņemu logotipu taisīju. Man ļoti patika, kā sanāca. Tas jūs sen bija. Un viss. Un nepateiks, ka 2022. Neieders. Varbūt burces pamainīt šogad, jo trendi ir nomainījušies, bet tas logotips ir labs. Atbalsta freekart.lv, logotipu izstrāde, iepakojuma dizains, produktu foto, video un sociāli tīk. Papildus jāaiziet ir uz pasūtījumu Astra foto jauno Rode mikrofonu, jo būs filmēšana nākvarstai. Un kaut ko naktī, kas sūtīja, laikam nepiefiksēja. Ka es neesmu ielicis piegādi. Es jau prasu, a, kad būs piegādi, jau 4 dienas pagājuši, nekas nav atnācis. Viņš saka, jums rakstīts, ka jūs saņemsiet veiklis. Bļāviens, kaut ko sajauc stipri. Jo piegādi bija bez maksas, un domāju, o, forši. Piegādās pakumās tieši pie mājas. Reka, labākā vietiņa, kur pirkt tehniku. Super personāls, viss super. Zibeņi. Gaismas. Kāda es pasūtīju, kur nezinu, vienreizējās kameras. Daug. Zibeņi.
Oj, brāc, man šo te es gribēju taču arī nopirkt. Nā, klips only, vajag visu. Pīga dizaina, pieliekamais klipses. Statņi visu veidu. Video statņi, selfie statņi, vlogger statņi. Tā, visi stafiņš ir sapirkts. O, vēlāk uztaisīsim atkastēšanu ātro. Tagad jābrauc uz nolikto paņemt veļas mašīnu mums vajag. Citādi mums drēbi kalns jau ir tāds, ka gāžās ārā pa durvīm un netīrējām drēbēm. Uzspīdēja saulītes. Kas tu notiek, ko visi dara? Nu, saulīte, vairs nav dubļi, ir savs asfalts, nu un pilnībā visi izdomēja, ka šodien jābrauc mazgāt. Arī tā. Tāpēc droši vien arī te sastrēgumi ir, ka visi brauc mazgāt mašīnu. Brauc mazgāt mašīnu. Neko neredz. Milz rindas. Tā, no rekuru tiem, kas nezin, mēs atbraukšu uz savu self vietiņu, kur glābājas mūsu mantas. Selfstorage.lv Visu tu aktivizē, lūk. Ar aplikāciju, tad nav neviena cilvēka, tu pats atver vārtus, iebrauc iekšā, teikt lifts, viss mans ir pārvedējums, viņš būs ciet, tāpēc, ka lejā, pēc tam parādīsi, nu un tad daudz kabinetiņu tādi. Kur var turēt tās dārgumus? Jā, šeit var noglabāt dāvanas, piemēram, mīrotai, tas nopirc velosipēdu, bet tev nav tur mēnesis jāgaida līdz viņas dušos dienā, nu visāds idejas, mēs glabājam. Vienu sēku vietiņus var turēt, jā, vēl, tur ir. Kad nav aktuāli. Mēs ņemam aplikāciju. Rekur, viņš zina, ka mēs esam pie durtiņām jau, nospiežam. Un vaļā. Un rekur, oh. Tik pilns šeit ir. Jēs, piekrāmē konkrēti. Un rekur, veļas mašīna, kas mums jāizvalk. Un rekur, ratiņa. Oh. Jeez, mums jau vajadzēja daudz ko no šajienas, bet nav tagad jā, mums ļoti vietas un nav laika, mums ir diezgan ātri. Ir, svarīgākais, putek sūcējs robots. Kur tu esi? Jā, stiepti daudz stāps. Kur tu esi? Bet mēs, ka reāli viss ir jāsāk iztirgot. Jā. Es jau šodien iedomājos. Mēs nopirkām jaunu jā. Karču ar putek sūcēju. Reāli es viņu neizmantošu, kurš mums ir robots. Es esmu sapratis, ka sūkta rokām ir stupiņa. Es jau izdomāju, ka tas, kas ir tāds... Tāda plaukta bija arī. Tas, kas ir tāds noderīgs lietojums, mēs droši vien iedosim kādiem bēgļiem. Nu, ne jau, protams, šīs dīvainās lietas ne rekuzītas, bet, nu, kaut kas, kas mums neiederas. Mūsu miteklī, un kas var noderēt kādu. Makšķir tādu nevajag? Ui, kāds tā tirdziņš. Makšķir kādu nevajag? Nē, nē, makšķir. Lampas. Tumbus jau arī vajadzēja vest. Jā, nu, droši vien, ka jāņem, lai atbrīvojas vieta. To vēl mēs varam iebāst. Es nezinu. Nē, nu, tīt atbrīvosies, mēs izņemsim veļas mašīnu. Kaut kas atbrīvosies. Bet tumbām nav jēgas, ja mēs... A, kaut kā mēs viens varam vest un nolikt galvos vienkārši. Ja es nezinu, kur ir plaši atskatīt, es neko nezinu, vai es neatsaucu, tas bija... Pirms laicinu. Tas bija jau pirms mēnešiem daudziem. Oh, Jesus Christ! Kas tas kritīs, man nepatīk, man es pakāršos tūt vienā. Tā kā mums toči nebūs dārziņš tuvākajā laikā, kādu nevajag? Pļaumšī. Mēs viņu nopirkām jaunu pa 100, es viņu atdod, nezinu. Tā ir gan... Gardena elektriskā. Nav nekāda super šikā elektriskā. Ar visu paredzēti, ja ir, nu, maza dārs. Normāli labi pļāva, bet nu, daudz mēs viņu neizmantojām. Četras reizes? Nē, nē, vairāk bija, bet par četrām. Kādas septiņas? Es viņai neuzasināju arī asmeni nesen.
ka asmenis ir ass, atdot ar visu vadu pa kaut kādiem, nezinu, 50 eiro. Ja nu kādam ir. Ja nu kādam ir vēl. Tā, studijai trepīts ņemam? Jā. Drīzāk nevis studijai, bet tam, ka mums tie plaukti tik augsti, ka es netiek klāt. Nu, arī. Tā, kaut ko tu vēl man prasīji. Oi, kas vēl bija vajadzīgs? Pakaramie, re, kur ir. Jā. Pakaramās vajag. Man arī vajag tur tās kases, bet tas ir tik šitī dziri ieliks, ka es nezinu. Es jau, kas tas tev tagad saprotāju? Cepeškrāsas. Jā, mums bija tā cepeškrāsas. Ārprātīts, es biju aizmirstas, ka viņi skatās. Kas mums te ir? Tas ir par dīvaini, ka tik ātri aizmirst tās lietas. Tu noliec nost un pēc brītiņa tu vispār vairs, ko bija tāds vispār? Vai ne? Tas ir jocīgi. Nu, mums ir taču arī visi tie plauktiņi sapirkt, lai liek pie sienas. Mēs viņus nopirkām, salikām, pielikām pie sienas. Un noņēmām. Un tad arī ņēmām nost. Tā. Softboxi ar gaismām kādam nevajag, re, ka mums ir... Pēstaties to pie bumbulīšas, tī būs pa grīdu. Es kā no bērniem nestāviņu. Nu, neko darīt. Bowens, mēs... Nē, Bowens? Nē, mums nebija Bowens. Kas mums bija pa gaismām? Valimex, WC 200, zipšņi, komplekts šis. Lielais softbox. Kur bija otrs softboks? Es vairs neatceros. Viņš te kaut kur bija? Kaut kur bija. Ā, rekur. Tu jau izņēji. Rekur otrs. Šis ir kaut kāds 50, un tas ir daudz liels, kaut kāds 80, 50. Ar pēc tam galvā likās, ka viņi vienādi ir. Nē, nav vienādi. Tie, kas grib, lūdzu, piedāvājiet cenu, rakstiet man. Mēs esam šādi sukrīgi kasti viņam uztaisījuši, ne, bet atradušu tristorā. Tās tās lietas, ko mēs taču mums esam neizdīt. Karčers arī mēs neizmantosim vēršē. Nu, nezinu, baigi pilnīgi jauns vienreiz izsūtīt. Man ļoti patīk tas karčers, nezinu, to varbūt jāpatur. Tā, labi, tad labi. Vēļas mašīno! Jā, kur Alises lieta, ko Alise taisa. Nu, nav pabeigts, jā. Nav pabeigts, zini, no kartona taisa tāds milzīgs galvs. Un pēc tam vadā sev vēl līdzi. Jā, tas ir obligāti, jā. Tas ir kaut kā random lietas. Beglīs kāju un kāpēc mēs nedarācām pagājušu? Tāpēc, ka kaut kas mēs nezinājām, vai mēs varēsim atrast, es nezinu, Bumbiņš! Nebraucam. Mēs jau vienreiz stāstījām, bet es varu pastāstīt vēlreiz, ka Liepājā Ražava... Kas ir grāmatu lielik tiekšai? Kāpēc? Liepājā Ražava tādas te... Amerikā viņš saucās beachball, ne? Principā pludmalē domāt spēlēt tā kā squash. Bet to spēlēt, protams, visu kaut kur. Tur kaut kāda grāmata ko Hanija likos ir? Es nezinu, rekur ir bumbiņa. Baigi forši. Man ļoti patīk, ka viņa taisa savus dizainus, pasties, kāds rokturis ar striķīti. Nu. Izgatavot Liepā, jā. Jā, tuvojas siltais laiks, jā. Nu. Pagalvi, ar te, viņas grāmatas, viņa te droši pat ir ielikusi. Kāpēc viņas šeit? Jo tas bija trakums, ka mēs vācām mantas, mums jāvācās ārā, un tu krāmē kaut kādu kasti, un skaties, ka... Kamēr es kaut kur pagriežos, viņi jau tur ieliek iekšā visādas cits random lietas, tātad, nu, daudz kas ir pazudis un stāv ne tur, kur tam būtu jābūt. Kā es tagad to nocaušu? Es filmēšu gadījumā, ja tu salauz tāds... kāju vai ko? Jā, paldies. Man izņem telefons, viņas saspietiši. Es atsos, ka esmu toreiz uzcēl kaut kā. Ārķēc. Kāpēc nekāds tas viss? Tas tubā būtu un tūpēc. Nu, metāli sāpīgi viss.
nezinu, kāda to skapīt ir neielīdās. Kādam nevajag iebūvēt trauku mašīnu elektrolis. Trauku mašīnu, baig labā arī, bet mums tagad ir, mums nevajag. Droši vien tad, kad mums vajadzēs, viņi jau būs tāds old school. Jā. Ka būs tā kā, kāpēc es turu tik vecu tehniku? Tehnikas tagad tik ātri, nu, mainās. Šodien paņem, arvedam. Mainās, attīstās. Ka... Šis laikam, nē. Tas arī starp citu joku, ka mēs... Nopirkām savu šausmīgu foršo ledus kapi. Tagad domājam, varbūt, ka mēs varam savākt savu foršo ledus kapi. Jaunajā miteklī. Sākām skatīties parametrus, skatāmies, bļāviens, ko tas var būt? D klase elektri... Kāds ir elektroenerģijas? Energoefektivitātes. Jā. Jo mēs zinām, ka mēs pirkām taču pašu labāko. Mēs pirkām A plus, plus, plus. 3 pa 4 plus. Jā, nu tas tā kā pašu labāko. Tā, pabīties kaut ko, man visi jāpārāk. Un tad kaut ko pamīglēji sākām domā, bija taču kaut kādas ziņas, kaut kas, ka mainīsies tā klasifikācija. Nav tā, ka mēs esam nopirkuši dēļ tas pats. A plus, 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 vai kaut kā tur tā. Nu, ko tu... Paimala. Es domāju, ka tu iesi uz priekšu, tāpēc ceļu tev klāt. Domāju, ka tu nenāktu vairs te. Varbūt tās tumbas ir jāved projām. Jo, aizņem vietu tajā. Nē, nu. Mums ieies gar maliņu. Nefilmām bikses nokatuši. Tad kaut ko vēl liks? Ā, nu es paskatīsimies, vai ieiet kaut kas vēl, ne? Tā. O, taisnes iet. Un sūtam uz leju. Un to mēs esam darījuši jau tik daudz reižu, ka jau jūtos kā mājās. Mēs jau esam varam būt kā tie, kas tutoriāli tā es kā lietot savu storiešu. Jā. Es tam kāpītāju nopēc un paņem. Viss ir automātiskās gaismas. Es jau stāstīju, ka šis ir jauna pievedums, kas ir baigi forši, lieli rati. Var salikt daudz mantas. Tur ir tie, kā viņi sauc atkal aizmirs. Jā. Un tad vēl ir tādi mazie rati. Mazie rati. Ā, reku, šaufele ir. Mēs varēsim savākt tās bumbiņas. Iepriekš nebija. Tā, mašīna ir atvērta. Kā es viņu iecelšu, es nezinu. Nezinu, kā es viņu izcelšu. Mēs visu pārējušiem izdarījām. Afekta stāvoklī. Solo. Bez palīdzību. Solo un kaut kādā afekta stāvoklī, jo neko neatceramies vispār, kā mēs darījām. Nu, es iecelšu pats. Kur tie ratiņi man tur ir? Mēs tagad pārtām lielākās daļas un ratiņas mēs aizmirst. Nu, jā, un mēs tagad visu darījām vispār pat bez ratiņiem, ka tad pilnīgi. Jo mūsu mājā ir rampa un var visu ievest kā cilvēks. Normāls tā, kā būtu gudrāk un likt uz sānu vai uz apakšu vai ienaugu. Jo vispār visām šīm lietām mums vispār nedrīkst transportēt bez viņa. Jā. Jāliek tas skrūvis apakaļ. Es divām lietām krāju tā skrūzi. Un tad pēdējais vien, nu nafīgas krājas, taču nekad nepārvākšos. Kā guess again. Nu, ko teikt? Tas no mums izticēšanai? Tas nav no mašīnas. Man liekas, ka tas no viss mašīnas izticēja. O, kā tāds. O. Neizsās, ka tur būtu mitrums iekš. Nu, īpaši daudz mums te nepaliek vietas. Jā, kaut kāds sīkumiņš. Vienīgi to sūdiņu nost. Nu, mēs jau tā steidzāmies, mēs pat neizkrāmējām priekšpusi esošas mantas, jo mums ir
divas pārvākšanās noteikti vienlaicīgi. Jā, mums ir arī visādi rātri, kamēr mazulis guļ. Un dzīvojas ar lielo māsu. Nē, tu mums neies. Tu mums nē, nu paņemam mazās lietas. Fuck, savas jūtu pirkstu paiki. Ko? Es teku, vajadzēja filmēt, kā Ervits lādējās uz koku zirdziņus, visām citām lietām, tāpēc, ka mēs vakal piekrājām mašīnu. Stups tas zirgs ir. Stups. Kretīns. Forši tas zirgs, bet nevar iepakot viņu nekā. Viņam ir tik neregulāra forma ar sešām vietām, septiņām, kur viņš aizcerās. Jā. Fucking pamēģina iebāst, ka tev. Viss būs mirīgi. Mašīna pilna, zirgs neiet iekšā. Nu neiet. Kas ir? Tāpēc es tiešu tā, ka man mans ir reku te visu. Normāli. Agrāk mums bija stipri mazāk mašīna, mēs visu laiku bijām kaut kā tāda. Nē, nu tagad mēs paņēmām daļu, bet reāli sajūta, nu es biju tik kompakti tajā. Viss bija tik kompakts apakot mūsu tajā noliktavas telpā, ka izkrāmējot ārā veselu mašīnu un tur veļas mašīna bija liekas, un visādi aparāti. Tur izskatās, it kā tur nekas nebūtu izņemts ārā. Nu un kas tagad, tad mēs netiksim ārā, tāpēc ka meitene stāv priekšā. Jautri ir pārvākties, iesaku visiem. Nē, ārprāts nedarīt. Re, kur kāds izcēlies ir un uzrakstījis Putins huilo uz Rīgas zīmes lielās. Nu, apsveicinam par uzcītību. Visi, kas brauc, redz savu mesiģi. Visi, kas brauc no ogas puses. Ja, ka mēs vakariņas ņēmām no... Neskāpēc saucās bubblegum, kaut gan iekšā ir kebabi burgi... maska. Maska. Kaut gan iekšā ir burgeri un kebabi. A, kur ir? Jakā. Tātad... Mēs ņēmām ēdienu šādā te vietā. Kebabi, burgeri, šašliki, citi gardumi. Bet rakstīt bubblegum. Un... Alis saka, ja tik slikts, nu... Tas, kā izskatās ārpusē, noteikti priekšā ļoti garšīgi, un tā arī ir ēdienis super garšīgs. Rekur pusdienu piedāvās, keva boks ir pa 3,70. Bērni kompaktiņi ir. Tāda pats ir vienkārši ārprāts. Šis ir ātri garšīgi. Kā saka, Džošu viss ir ģita. Bet es sanāju, ka ir kārtīgi un dusmīgi. Labi, nē, es kaut kur runāju, galīgs muļķības.